Madona ir īstenībā latviska pilsēta. Pēc statistikas datiem nepilna 80% iedzīvotāji ir latvieši. Šeit augstu godā tiek turēta latviskā identitāte, dažne dažādos veidos saglabājot latviskās tradīcijas. Kā atklāja Antra, kuru daudz iepazinuši kā vienu no atraktīvākajām un prasmīgākajām televīzijas šova īstās Latvijas saimnieces dalībniecēm, latviešiem zināšanu par īsteni latvisko virtuvi un tās senajiem nosaukumiem un receptēm ir pamats. Nu, ja godīgi, tad te visi būtu jāatstāj pēc stundām. Jā, nezin. Visu, ko zin, kas ir pasaulē, bet tas, kas ir latviešu, to nezin. Un ir pēdējais laiks, tā kā mēs gribam katrs savu tautastērpu, mēs gatavojamies simtgadēji. Arī šī ir joma, kur svētkos celt godā latviešu ēdienus. Jau 4. Gadu Madonas novadā izstrādāts speciāls turisma piedāvājums Madonas novada garša. Šogad tajā apvienotas 12 novada lauku labumu saimniecības, kas piedāvā nobaudīt tepat ražotos pārtikas produktus, kā arī uzzināt par to tapšanas gaitu vai pašiem apgūt jaunas kulinārijas iemaņas. Un Apiņu kalta ir viena no tiem. Gribu piedāvāt apgūt šīs te prasmes. Un praktiski darboties, nobaudīt, un tas virsmērķis ir tāds, ka savās mājās kaut ko senu latvisku katra saimniece gatavot. Koča, saldais un sāļais slokātnis, kartupeļu pūtelis un melleņu ķīselis ar ķiļķeniem. Tie ir pieci no latviešu ēdieniem, kuru pagatavošanu nupratīs vēl krietnes pulks saimnieču. Liels iegums, jo es neesmu saimniece, man nepatīk gatavot ēst, bet kaut ko es no šodienas noteikti pamēģināšu. Iegums ir ļoti liels, jo latvisko ēdienas ikdienā mēs negatavojam, tas prasa daudz laika. Tas prasa daudz pacietības. Tas nav tik vienkārši, kā varbūt nopirkt kādu pusfabrikātu un ātri pagatavot. Mēs pasaulē esam interesanti tikai to, kas ir mums, ar ko mēs atšķiramies. Tie zirņi ar speķi, tie slokātnis, koča, grūdenis, visi šie senie ēdieni, jo sushi, lazaņa, polenta, ravinjoli. Nu, to aizbrauc uz Itāliju, aizbrauc uz Japānu un izbaudi, kā to gatavo tur. Un mēs esam interesanti tikai ar to, kas ir mums raksturīgs. Un mēs to bieži vien aizmirstam. Tā latviskā dzīves ziņa, cik mēs viņu vispār tautā saglabājam? Tā. Nu, man liekas, ka es savā ģimenē cenšos ļoti saglabāt, jo man ļoti tūs viss šis, kāpēc es esmu šeit, jo es noskatījos redzējumu par Antru, tad, kad bija īstās Latvijas saimnieces, un viņa bija, nu neteiksim, vienīgā, bet bija tā, kur es skaidri sapratu, kā es visur tur gribētu piedalīties un visā būt tajā, ko Antra darīja, un tāpēc es arī esmu šeit. To apliecina teju visas dalībnieces, kas Apiņu kaltē iegūto un nesīs tālāk savās ģimenēs un dzimtās. Mums ir ļoti liels prieks, ka mūsu vidū, tepat mūsu Madonā, ir tik gaišs cilvēks kā Antra, kas ar savām idejām un uzdrīkstēšanos arī iedrošina mūs visus citus. Un mēs savā ikdienas steigā varbūt tiešām maz par to piedomājam. Un tāpēc esam ļoti pateicīgi, ka mums ir tāda iespēja šeit atbraukt un kopīgi gan mācīties, gan vērot, gan nogaršot. Madona vispār ir bagāta gan ar turismu iespējām, gan ar ļoti gaišiem enerģiskiem cilvēkiem. Un viena no tiem pati Ilze, ar kuras gādību Madonā aizsācies diakonijas darbs. Diakonija ir kalpošana, jeb rūpes par cilvēku visā tā veselumā un arī rūpes par cilvēka dzīvību no viņa ienākšanas, jeb patiesībā no cilvēka ieņemšanas brīža līdz pat cilvēka aiziešanai mūžībā. Šiem cilvēkiem ir ļoti svarīgi būt kopā tā iemesla dēļ, ka viņi ļoti bieži strādā individuāli, atsevišķi, un tad ir tā, ka vajag to pleci izjūtu. Un šis ir tāds, varbūt, spēka iegūšanas brīdis, kad sanāk no dažādām vietām un kad viņi var dalīties arī pieredzē, iedrošināt viens otru un stiprināt. Igadējās diakonijas nozares konferences alaž notiek Rīgā, taču šoreiz par tikšanās vietu izvēlētā Madona nav nejaušība. Šī gada vasaras sākumā Madonā tiks atklāts centrs, ar nosaukumu dzīvības māja, kas būs patvēruma vieta sievietēm krīzes grūtniecībā un arī tāds dienas centrs, kur būs iespēja apgūt visas nepieciešamās prasmes, jā, būt par mammu un jā, rūpēties par savu bērniņu, mīlēt bērniņu. Jā, un šī ideja šeit Madonā virmo jau labu laiku un tā ir auklēta starp visām kristiešu draudzēm. Un šobrīd jā, tā ideja ir, ka caur diakonijas centru, arī tīri praktiski šis dienas centrs un patvēruma mītne tiks atvērta.
Konferences ietvaros pateicību par ilgadēju diakonijas darbu saņēma diakonijas darba aizsācēja Madonas novadā Ilze Vāvere. Pēc vairāk kā 20 kalpošanā pavadītiem gadiem viņa joprojām ir gatava allaž steigties palīgā. Kas ir tas, kas dod to spēku, jo viegli noteikti tas nav? Kas ir tas, kas tika mudina būt labam pret pasauli? Par to mēs tiešām arī daudz domājam, kā mēs varam tik daudz uzņemties un arī tik daudz izdarīt. Un tad tiešām jāsaprot, ka tas viss notiek Dieva spēkā, tas notiek viss tādā milzīgā labestībā un pret līdzcilvēkiem. Un arī tas, kad es vienmēr esmu tikus atbalstīt savās iecerēs un savos darbos ļoti draudzīgi, un tā es saprotu, ka tas savādāk nav izdarāms nemaz, jo tas jau viss ir brīvprātīgais darbs, kas tikai var notikt ar labestību un ar tādu sirds mīlestību. Kaus ar Ilze Vāveres sirds mīlestība vairojas ticībā, un madonieši ir ticībā stipri un lūkšanā vienoti. Par to liecina iespējams pat Eiropā vienīgā ekumeniskā lūkšana kapela, kas šeit tika izveidota 2011. Gadā. Kopš zaļās ceturtdienas Madonā savu darbību uzsākusi ekumeniska lūkšanu kapela. Cilvēki ilgojas pēc Dieva, un viņam jādot iespēju. Un ir tā, ka mūsu visas baznīcas ir diezgan tālu no centra, un lai cilvēks atnāktu teiksim, tikai 5 minūtes. Viņam ir brīvs laiks 5 minūtes teiksim, pusdienlaika sākumā vai beigās. Lai viņš nokļūtu līdz baznīcai vienā vai otrā pilsētas malā, ir diezgan daudz laika jāveltī. Un, pats mūsu baznīca bija vaļā visu dienu, bet tas tomēr es jūtu, ka daudziem ir par šķērsli tas attālums. Ir pusdesmit vakarā, kad dziedot baznīcas dziesmas Madonas centram, tuvojas ap 100 dažāda vecuma kristiešu. Gājiena galamērķis ir neliels namiņš vienā no pilsētas skvēriem, kas jau pēc neilga brīža tiks iesvētīts, lai kļūtu par visu kristiešu kopējo lūkšanu kapellu. Atnācām uz jaunās kapelas iesvētībām. Kāpēc? Tā, patīk piedalīties draudzes pasākumos. Tāda laba iespēja, klusa vietiņa, kur pabūt. Gadiem nelielā ēka Madonas centrā stāvēja tukša. Līdz pēc lielāko noveda konfesiju lūguma pašvaldība to nodeva draudžu pārziņā. Madonietis Līgas Kalniņas dēls Raimonds nesautīgi veica telpas remontdarbus, lai nometot gadu desmitiem uzkrāto vēsturisko auru, ēka pilnībā atzimtu jauniem mērķiem. Nu, ir taču daudzās pasaules valstīs, sevišķi mazās vietiņās, kur ir lūkšana kapelas. Tur jau vairs nevajag ne policija, ne valdības iejaukšanos, tur vienkārši viss ir kārtībā. Iesvētīšanas uzrunā mācītāji vairāk kārt uzsvēra Jēzus aicinājumu būt vienotiem, tāpēc kapelas atklāšana lieldienu laikā nav nejauša. Arī Madonas draudžu mācītāji aicina kristiešus visā pasaulē būt vienotiem. Man ļoti patīk. Mums ir draugi no visām draudzēm, mums ir gan baptisti, gan luterāņi. Nemaz nevar iedomāties, ka ir savādāk. Mums ļoti patīk. Viss vēl nav pabeigta, visa darbiņa, bet šodien bija ļoti zīmīga diena. Gan ekumenismu ziņā, jo tieši pēdējās vakariņās Jēzus lūdzās augstā priestara lūkšanu, kur viņš teica, lai visi ir viens. Ganāmpulks liels, bet ganītāji ir maz. Nu, būtu labi būt vairāk mācītāju un priestaru, kas cilvēkus garīgi paceltu vairāk un uzturētu garīgi cilvēkus, jo cilvēki ir vāji. Ekumēniskā lūkšanu kapela Madonā būs pieejama augu diennakti. Tajā dežūrais brīvprātīgie un durvis būs atvērtas ikvienam, kas vēlēsies pabūt Dieva tomā, lai lūktos, nešķirojot pēc piederības ticībai. Tieši tāpat, kā šobrīd nu jau par tradīciju tapušās ekumeniskās lūkšanu brokastis, ko organizē Kalna skolas kopiena sadarbībā ar citām konfesijām. Tā ir ļoti liela iespēja satikties dažādu nozaru pārstāvjiem, kuri ir aktīvi Madonā, un iepazīties tuvāk un lūgt par Madonu. Un mēs varam būt ļoti priecīgi, ka Madonā ir tik daudz cilvēku, kuriem rūp mūsu zeme, mūsu valsts, mūsu Madona.
mūsu attiecības perspektīvu. Lūkšanu brokastiskā tradīcija aizsākta 50. Gados Amerikā, kad vadītāji saprata, ka labklājība vien nespēs risināt daudzos izaicinājumus sabiedrībā. Kopš tā laika, lielākoties pēc paviesošanās ASV, tradīciju pārņēmušas vairāk kā 40 valstis, tostarp Latvija, kustībā iesaistot vairāk kā 30 pilsētas arī Madonu. Man jau vispār patīk, kad Madonā kaut kas tāds notiek otro gadu, tas ir brīnišķīgi, tas ir vienkārši lieliski un diezgan pilna zāle bija, kas arī ļoti patīkami atsaucība no pilsētas, no cilvēkiem, iedzīvotājiem, uzņēmējiem, superīgi. Ikreiz lūkšanu brokastu nodomā tiek likta kāda īpaša lūkšanu vajadzība. Pērni tika lūgts par vienotību un problēmām pilsētas skolu reorganizācijas procesā. Šoreiz pēc novada domas priekšsēdētāja Agra Lunkeviča ierosinājuma lūkšanu centrā mūsu valsts un tās simtgade. Brīnišķīgi tad, ka mēs zinām konkrēti par ko lūgt. Šodien mēs varējām pie galdiņiem viens ar otru pārrunāt, kas ir tās aktuālās lietas, kas mums stāv priekšā nākamajā gadā. Un to zinot, tad tā lūkšana var pārvesties par tādu patievu sirds lūkšanu, kur mēs zinām viens otru lietas un tās nesam Dievu priekšā. Aizlūdzot par Latviju valsts izaugsmi un nākotni, viņš akcentē Latvijai doto tik lielo dāvanu brīvību, piebilstot, ka nevienmēr, protam, to lietot. Mūsu daba ir tāda, ka mēs to gribam sev tikai, bet iemācīties viņu lietot priekš visiem. Un es domāju, otra lieta mums ir jāmācās arī pastāvēt par to brīvību. Neļaut, lai kāds viņu mums atņem, lai neiestāst, kad tā vai šitā ir labāk darīt. To, es domāju, mums šajā gadā būtu īpaši jāmācās. Tieši šī aspekta dēļ tika plānota tikšanās ar īpašajiem viesiem, publicistu Arniša Blauski un Lidiju Lasmani Daroņinu, cilvēku, kura liktenis cieši saistīts ar Latvijas neatkarību, kura dzīves pieredze un nostāja ir visspēcīgākā liecība tam, ko nozīmē būt latvietim un kristietim. Viņa dziļi patiesi mīl Dievu un cilvēku sev apkārt, viņa arī iemāca mīlēt valsti, jo tik bieži mēs mācam mīlēt Dievu, mācam mīlēt cilvēkus apkārt un mīlēt savus tuvākos kā sevi pašu, bet mēs aizmirstam, ka mums arī jāmīl savu valsts. Un es domāju, ja mēs mīlēsim Dievu, tad mēs arī mīlēsim valsti. Diemžēl veselības problēma dēļ tikšanās ar Lidiju Lasmani Daroņinu klātienē izpalika. To aizstāja Arņiša Blauska stāstījums par viņu un kopīga dokumentālās filmas skatīšanās, kas te jau katram lika vērtēt, izvērtēt un aizdomāties par mūsu valsti un mūsu katra vietu tajā. Ne patērēt, bet dot un darīt, cik katrs to var. Tā kā Jūras Jātnieks teica, ja, kas to esi, bet tu esi kaut kas augošs, kas kaut ko pienes, tas ļoti svarīgi. Un svarīgi, ka mēs daram katrs to labo, ko mēs varam izdarīt. Un viens no šādiem labajiem darbiem palīdzēt senioriem savā pilsētā justies labi. Par to nu jau 26. Gadu Rūpitur senioru kluba dibinātāji Madonas bērnu un jauniešu centrs. Nav svarīgi, cik gadu, daudz svarīgākā jūties. Ar šādu dzīves moto ikdienu pavada liela daļa no pensionāru klubiņa pie kamīna dalībniecēm, kuras nu jau savam klubiņam, kas izveidots Madonas bērnu un jauniešu centra paspārnē, svin 25. Dzimšanas dienu un kopā sanākšanas reizes sauc par dzīves labāko eliksīru. Var jau sēdēt mājā un raudāt tikai, bet vai mums katram nav kāda vaina, vai kaita, vai sāpēšana, vai depresija rudenī, bet ar to jau jātie pašam ir galā. Un jānāk šādā te sabiedrībā, tad tas noteikti cilvēkam palīdz. Klubiņu par savējo šobrīd sauc teju pussimts dzīves gudru māmuļu, kas tiekoties dalās gan savā pieredzē, gan radoši darbojas un vasarās ceļo. Tā diena ir piepildīta. Pirmkārt jau te ir izzinošas lekcijas, gan par veselīgu dzīvesveidu, gan ceļojumus baudam, kur nevaram varbūt aizbraukt vairs. Gan par jaunām grāmatām, gan vispār par jaunu dzīvē. Un vasarā tad mums tiek dāvināts vienas dienas brauciens pa Latviju. Un atkal ir skaista diena un skaists iegūms. Pirmsākumi pie kamīna meklējumi pirms 4. Gadsimta, kad Madonas skolēnu nama paspārnē, īstenojot ārpusstundu darbu, meklēt iespēju bērnu un senioru sadarbībai. Tanīs laikos nedarbojas pensionāru padomes, tanīs laikos varbūt mazāk nodarbojas ar veciem cilvēkiem, kādas šobrīd ir privilēģijas un dažādas vietas. Tāpēc arī radās tā doma, ka vajag bērnu jauniešu centrā arī
darboties, jo mums bija pateicīga vieta, kura visiem patika, tas bija pie kamīna. Un tā bija vieta, kura kā saule sildīja vecus cilvēkus, jaunus un bērnus. Pats sākums bija diezgan grūts, jo bija nezinoši, ko mēs darīsim. Skolēni nesa ielūgumus uz mājām, nodeva, un tad pamazītiņām sāka nākt uz šeien. Un tie bija vientuļie cilvēki. Un viņi redzēja, kad ir tāds namiņš, ka tur ir silti, tur tiešām dega īstā kamīna uguns. Un ka mēs gaidījām ar tēju, ar cepumiem, no savu sirds siltumu, jo šādu darbu darot ir jābūt sirds siltumam, to nevar darīt tikai tā, ar pienākumu pēc. Un tiesa, jo tieši cilvēku mīlestība ir tā, kas Līgai deva spēku un radošas idejas klubiņa vadīšanai vairāk kā 20 gadu garumā. Par pieredzēto, apgūto, redzēto un dzirdēto šais gados paši par sevi liecina biezie atmiņu albumi, ko nu jau 4. Gadu turpina apkopot jaunā klubiņa vadītāja Vineta. Tas ir tāds mans sirds darbs. Es to daru ar prieku, es gaidu šīs tikšanās ar prieku, un mums noteikti tad appusēja sirsnība. Mēs saprotamies ļoti labi. Es domāju, tā ir tāda savstarpējā enerģijas apmaiņa. Mēs uzlādējamies viens no otra. Es no viņām, viņas no manīm, viņas ņem no manīm to, ko viņas var paņemt. Un to prieku acīs es redzu. To apliecina neviens svētku reizēs sniegtie ziedi un pateicība, bet arī īpašā vide un sadraudzība, kas gadiem ejot šeit izveidojusies. Kamīns ir vidū, un apkārt mēs veidojam tādu lielu apli, un par to apli esam virzījušies visu šos 25 gadus. Tik daudz ir iegūts, ir smiets pie kamīna, ir paši esam spēlējuši improvizācijas, paši klausījušies, arī zinām to, kā ir ārzemēs, jo tik daudz ir ceļojuši. Un kur tad mūsu mazie knīpas un knauģi un vidusskolas absolventi, kas mums snieguši to garīgu, kas ir priecējuši. Un klubiņā nav mazāk palicis, citi ir izkrituši, citi nāk to vieto, tāpēc, ka to vadītāji ir klubiņa saturētāji, paturētāji un noturētāji. Savukārt tādas spilgtas personības kā Aleš dzīvespriecīgā un viedā Daina arī piedot pilsētai šo neparasto garšu, un šādu cilvēku Madonā nav maz. Neparasti parastie madonieši. Ar šādu nosaukumu pilsētas 90. Jubilejas gadā Madonā aizsākta jauna tradīcija. Tik ierastajā sarunu šovu stilā iepazīt cilvēkus, kuri kādā veidā saistīti ar pilsētu. Kāds šeit mācījies, cits dzimis, strādā vai dzīvo. Bet galvenais, katram uzaicinātajiem dalībniekiem ir kāda interesanta aizraušanās, hobijas vai citāda dzīves uztvere. Beidzot ir cilvēki, kas uzdrošinās šo šovu taisīt, piemēram, pilsētas ietvaros un runāt varbūt ne par personību, kuri jau sev ir sasniegusi un pierādījusi sevi varbūt Latvijā, varbūt Eiropā, varbūt pasaulē. Tā kā mums ir vēl vienreiz, tas ir tas, kas iedrošina cilvēkus runāt par saviem sasniegumiem, un tas ir pats svarīgāk. Atraktīvā Māra Grigaļa vadībā šoreiz uz skatuves tika aicināti 5 neparasti parastie madonieši. Netrūka pārsteigumu, dziesmu, deju un video sižetu, kas ļāva ieraudzīt šos it kā visiem zināmos cilvēkus pavisam ar citu redzējumu. Patiesībā lūk atklājās ļoti daudz, kas te Ivars izrādās, ka ļoti pazīstamais mūsu paši Ivars, vai ne, pie kā mēs gaļu varam nopirkt, vai ne, ir talantīgs gleznotājs un amatnieks, galdnieks, tā kā atklājās ļoti daudz, kas ir. Es domāju, ka mēs pietiekam daudz atvērām šos cilvēkus, lai skatītos tās pozitīvās lietas. Mums jau neinteresē varbūt kaut kādas tādas lietas, kas, tādas privātas lietas. Mums vairāk tas, ar ko mēs varam lepoties. Līdz ar jau pieminēto miesnieku un uzņēmēju gleznotā Ivaru Veiguru, klātesoši iepazina arī vecmāti friziera Lilitu Ķauni. Apliecinot savu prasmi vien pāris minūšu laikā, turpat uz skatuves viņa izveidoja glītu vakara frizūru. Savukārt celtnieks seno bilžu un atklātņu kolekcionārs Ilmārs Strots skaļus aplausus izpelnījās ar savu solo dziedājumu. Mācījos vārdus, lai nesajūtu kaut kas. Uztraukums, protams, bija, bet viss ir kārtībā laikam. Bet vai tas ir viegli nostāties tā uz skatuves savējo priekšā un atklāties? Tas ir smagi, jā. Tas ir smagi. Bet kādreiz tas, laikam, es esmu radīts, tā kā
nu, neteiksim, ka sevi iekļāvies, ja, kaut ko nu, noslēdzies, bet nu, es gribu kaut ko vai citiem, lai būtu kaut kas zināms vairāk, vai palīdzēt, vai dziedāt, vai lai no manis kāds labums būtu. Ar līdzīgu moto dalīties labestībā, izaicinājumu piedalīties šovā uzņēmusi arī Daina Gaile, dabas enerģijas pārpilnā dzējas dziesmu zinātāja, kuras lielākais talants ir nesautīgi dot. Šo tikšanos caur skatuvi viņa sajūta kā atalgojumu par dzīvē paveikto. Trīs bērni, pieci audžadēli, kas tik nav izbrists, sākot ar Dievu, kamēr beidzot, kā saka, ej pa mežiem, izlīto sevi, jo viss ir dabūts, jo Dievs tāpat par velti neko nedod, tas ir nopelnis. Kā uzsver Daina, uz tikšanos ar skatītāju viņa gatavojusies kā vēl nekad. Tik daudz ko sacīt, tik daudz gribas uzzināt arī par otru, nesadzīviskā, bet tieši dvēseliskā ziņā. Man liekas, ka cilvēki tagad sapratīs, kad ir to vērts, ka mūsu vidū ir cilvēki, sākot vienalga kādā karkristībā, katrs, kurā ir iegājis, tur jau var stāstīt, kā viņš darbojas, kā darbojas kristietība, kā man darbojas ziedniecība, jo mēs katrs esam unikāls. Šī atziņa dominē arī šova idejas pamatā – paraudzīties uz līdzcilvēkiem, kas ar lielas apņēmības cīņas, pat nemiera garu atrod un piepilda savus sapņus un intereses. Varam mēs lielus māksliniekus saukt un visu kaut ko, bet mēs paši esam ļoti bagāti. Un parunāt ar šiem vienkāršiem ļaudīm, ar to, ko viņi strādā ikdienā, un kad tas ir tik interesanti, ka viņi atrod šīs dažādās lietas, kā viņi atpūšās, ko viņi dara, ko katrs domā. Mums jālepojas ar saviem cilvēkiem, un tādu mēs pierādījām, ka šajā vakarā nu, ir katrs no klātsošajiem, kas ir atnācis, nu, viņam ir ar ko lepoties. Nevienu skatuves esošajiem, bet arī viņu ģimenes locekļiem, kur ikdienā ir blakām, atbalsta un palīdz. Gluži kā Agra Lungeviča tētis, kurš savu aizrautību ar motosportu savulaik nodevis dēlam, nu pelnījis godpilno balvas saņemšanas mirkli. Kā dzīst Agra tētis, prieks ir milzīgs, ja redzi, ka dēlam veidzas gan sportojot, gan ikdienas darbā Madonas novada pašvaldībā. Protams, ir liels gandarījums, ka man tās dēls ir izaudzis. Man prieks pa viņu un visādā ziņā, kā saka, darba līnijās, tur arī ir interesanti viņu, kā saka, parunāt, kā viņam iet un sevišķi jau pa to sportu. Es jau pats vairs īpaši neko nevaru. Bet es redzu, ka ir kas turpina. Kā lielisks apliecinājums Agra aizrautībai kalpoja viņa spēkrata demonstrējums, kas aizrāva nevien skatītājus, bet arī vakara vadītāju Māri, kurš pasākumu kopumā vērtēja kā iegūmu pilsētai. Liels prieks bija, liels pārbaudījums, jo nekas tāds nebija darīts ārpus televīzijas šova ietvariem un līdz ar to skatuves un atsevišķā pilsētā un lepoties par pilsētas iedzīvotāju sasniegumiem. Tas bija kaut kas ļoti īpašs. Es domāju, tā ir ļoti laba tradīcija un ļoti labs aizsākums tam, ko varētu aizgūt arī visas pārējās pilsētas. Tas ir tikai viens no pasākumiem, kas Madonā radīts, lai godā celtu sava novada ļaudis un tradīcijas. Vasarīgā un patiešām piepildītā gaisotnē Madonas noda Vestienas pagasta aizvadīta jau tradicionālā melleņu svētdiena, kurā baudīta un iepazīta tiek augļu nogu dārzā Jāņkalni audzētā lieloga. Šis ir jau trešais gads kopš sadarbībā ar Madonas noda pašvaldību tiek rīkot šie svētki, ko lielākoties visi dēvē par svētkiem ģimenei. Izcila ideja patiesībā tas ir gan šiem saimniekiem, gan arī cilvēki, visi priecīgi. Redz daudz ko jaunu, kaut kādas varbūt jā, idejas ir tiešām kaut vai tā kā mums vēl izaudzēt kaut ko pašiem. Nu, es domāju, ļoti interesanti. Brīvdiena skaista. Līdz ar stādu tirdziņu un saimnieku vadītajām ekskursijām pa saimniecību nepārtraukt skanēja muzikāli sveicieni, priecēja atraktīvu priekšnesumi, pašus mazākos teju vai apbūra vēl nepiedzīvots burbuļu šovs un kā lielākais pārsteigums visiem pašu saimnieku sagatavotais muzikālais sveiciens. Savukārt vēder priekam atraktīvā Mārča Feldberga mudināti, klātesošie baudīja melleņu vīnu, īsto latviešu saimnieču pagatavotās pankūkas ar melleņu zaptu un melleņu ķīseli ar klimpām. Tam līdztekus izslavētā līvu tomātu zupa, Madonas karameles, īstena lauku maizīte un citi našķi. Brīnišķīgi iekuvums, ka tādi svētki mums Vestienā ir, mēs esam lepni. Kas ir tas pats galvenais, kas cilvēks piesaista? Tās ir ogas vai tā ir šī kopā sanākšana jūsprāt? Manuprāt, gan viens, gan otrs, bet vairāk jau it kā šogad izskatās, ka tā ir kopā sanākšana, jo šogad, man liekas, ir ļoti abrīnojami daudz cilvēki ieradies uz šiem svētkiem. Un tiesa, šogad Melleņu svētki pulcēja teju 1500 apmeklētāju no visas Latvijas un pat ārpus valsts, un katrs atrada sev piemērotu nodarbi, kā izpildīt šo vasarīgo dienu. Viss ir pārdomāts, ir iespēja iepirties, nogaršot Madonas ražojumus dažādus un arī izklaides programma jauka. Ideāli vienkārši, garšīgi, saldi, Robi, vai ne? Kas šodien ir tas interesantākais un kas ir tas, kas atveda jūs šajien? Melenis. Melenis, nu jā, principā melenis. Tikai melenis.
Tieši lasīt? Nē, ēst. Savukārt saimniecības sveķi pievilina pavisam ar ko citu. Nakts tirdziņā pērkami vietējo ražotāju našķi, fotosesija ar balto trusi, ēst gatavošanas meistarklases un milzums daudz pozitīvu emociju. Tā varam raksturot pasākumu Madonas pusē, kur Bērzonas pagasta uzņēmēji apvienojot labās idejas radījuši jaunu un iespējams turpmāk ikgadēju pasākumu visai ģimenei Baltā truša nakts. Kopumā šī ir tāda pilnīgi jauna ideja. Nakts tirdziņš nakts pasākums ārpus pilsētas laukos, lauku teritorijā. Jo mēs ierasti zinām, ka mēs varam aiziet uz kafejnīcu pilsētas centrā, varbūt piektdienas vakarā, bet atnākt laukos, kādā lauku sētā uz mazu tādu saviesīgu ballīti, tas ir kaut kas jauns. Pasākuma iniciatori ir Latvijā atpazīstamā truša un Kamerūnas aitu audzētāja Dzintra Karavaičuka, kas ar ģimenes un pārējo pagastu uzņēmēju atbalstu gan ģenerējusi ideju, gan veiksmīgi realizējusi to. Gribās vienkārši savu pagastu iznesi tautās. Mēs taču esam spējīgi, mēs varam, mēs mākam, mēs daudz ko, protam, arī kopā darīt un katrs atsevišķi. Un tas, kad šī te kopība ir ļoti svarīga, tas tā kā druscīt stimulu dod un drusku mūsu sabužina arī. Kā stāsta Dzintra, Bērzonas pagastu uzņēmēji prot savā starpā draudzēties, un šī nav pirmā reize, kad tapis kāds kopīgs pasākums. Taču nakts, kad uzmanības centrā ir baltie pūkainīši, tā gan ir pirmo reizi. Tas nerodas vienkārši vienam pašam, un viens arī nekad nevar neko tādu izdarīt. Ja blakus nav labu atsaucīgu kaimiņu, tad tu viens pats tev arī lekt, cik augstu vien gribi, tāpat neko nepagūsi. Tāpat Latvijā mums tās muzeja nakts, kas ir, un es domāju, ka šāda veida pasākums saimniecībā, es pat nezinu, vai ir tādā lauku saimniecībā. Un tiesa, daudz ierastāk ir svētki un pasākumi pašā pilsētā. Daudzi no tiem tapuši jau kā tradīcija. Spiecas ir, manuprāt, milzīgs spēks, kas mums vieno. Un kas stiprināja mūsu to tradīciju, un patiesībā tā ir daļa arī iespējams no dzīves jēgas. Mums ļoti patīk Madonas tā kā cilvēki un publika, kas nāk un kas klausās. Mums, nu, tiešām, tas ir viens no tiem koncertiem reizi gadā, kur gribas atbraukt. Nevienmēr sanāk, bet mums gribas atbraukt. Mēs divus gadus kā jau dzīvojam Madonā un priecājamies par laipniem un draudzīgiem madoniešiem. Mēs arī nebijām līdz šim bijuši tādā pasākumā, bet mēs ļoti priecājamies arī par organizatoru un ļoti saliedē viss un liekas, ka viss kļūstam kā draugi šeit. Ja mēs tā domājam spietu tiešā nozīmē, tad tā ir bezvārdu kopīga darbošanās. Un arī dziesma. Šķiet tieši dziesma, kopības sajūta un apusēja mīlestība ir tie, kas dod spēku spieta krustmātei Anitei Kļaviņai lolot un uzturēt šo spieta kustību dzīvu. Pats svarīgākais ir tā mīlestība, kas iet vienam uz otru, un es esmu uzlādējusies tad uz veselu gadu, ja man ir atbalstītāji un arī savu ģimeni, kas man palīdz. Nu, es ceru, ka tam ir jābūt. Jo ir jau kam dziedāt un kam būt un kam nest prieku citiem skatītājiem un klausītājiem. Nu, īsti pat nevar iedomāties, kad gads vai kaut kāda sezona būtu bez šādiem pasākumiem. Tāda garīga papildināšanās, atkal uz priekšu domāt pašiem, kā tu vari atkal kaut ko labāk izdarīt. Savstarpējā saikne skatītājiem un klausītājiem, tas ir kaut kas īpašs, un jau gadiem tā zāle ir pārpildīta, jā. Acīm redzot, cilvēki gaida šo pasākumu, lai Dievs svētī mūs visus, gan uz skatuves, gan šeit, gan visus lielus un mazus mūsu Latvijā. Kartupeļu svētki ir lieliska vieta, kur satikties, tev cilvēks apskatīt vislabāk. Un tas, ka tradīcijas, atceros vēl pirms 19 gadiem bija Ziemiņa naftā, tur esmu piedalījis ar sivēnskriešanu, sacensību un tā. Bet šie kartupeļu svētki arī sniegavīriem ir nozīmīgi, jo Interam Zomeram ir dziesmas pirmizrāde. Skanot tik zīmīgai dziesmai par asaru vasarai, spraigi, bagātīgi un krāsaini aizvadīti, nu jau 19. Kartupeļu svētki. Šis ir jau otrais gads, kad pilsētas svētku ietveros, ik viens tiek aicināts ar izdomu, iztēlu un radošumu izgatavot pašam savu braucamrīku, un madonieši cer, ka tā kļūs par pilsētas tradīciju. Madonai ir vislielākās tiesības rīkot šos netradicionālos braucamrīku sacensības, principā, tāpēc, ka šeit šī ratu rūpnīca ir bijusi tā kā mums tā kā vajadzētu turēt augstu savu godu un turpināt šajas tradīcijas. Ar to tiek akcentēta Madonas vēsture, atgādinot, ka 20. Gadsimta 20. Gados Augusts Mazurs Madonā izveidojas ratu un ragau darbnīcu. Tā atradusies avot ielā pie krustojuma ar tagadēju ezarielu, un tās ražojumus izmantojuši pilsētnieki, bet visvairāk apkārtnes zemnieki. Tad nu vēsturisko notikumu aspektā arī tapusi sacensība ideja, kurai salīdzinājumā ar pērno gadu šoreiz atsaukušies teju divu tik vairāk dalībnieku. Un vēl es būtu priecīgi,
principā pārnovada pie mums atbraukt, un, jo mēs jau neesam noslēgti, mēs esam ļoti atvērti arī visiem pārējiem. Šoreiz sacensībā startēja 10 komandas ar vairāk kā 40 dalībniekiem, kas pēc pasākuma atklāšanas centrālajā saiet laukumā Madonas mūzikas skolas pūtēja orķestra Vivo vadībā devās parādes gājienā uz sacensību norites vietu, kur sīvā konkurencē tika noteikti ātrākie, vizuāli un tehniski oriģinālākie rati. Bija tomēr grūti, kaut kas nebija nostrādāts laikam. Pirmo reizi izmēģināju viņus. Individuāli startēja. Nebija iepriekš braukt? No, tikai pagājuši ar laivu. Interesanti, no kura veikala. Kāds tad būs rezultāts? 1-0 mana labā. Kurši tā kā nav. Bet tie konkurenti pārējie kādi ir? Tas droši vien arī varbūt Madonas. Nu, tie ir ļoti drosmīgi konkurenti. Lai viņam arī veicas. Kā atklāja Imants, viņa darināto ratu riteņiem par smagu izrādījies Madonas simbola gaiļa atlējums betonā, taču tas nemaz nemazināja prieku par dalību un humorpilnu attieksmi, kas patiesībā jaušama bija ikvienā dalībniekā. Man roķenes nebija, tačkai nebija roķenes, man aizēja roķeni, un tas sprungulis bija tas, kas jāatrod, jo sprīdīs tur to sprungulu mēģināja dancināt, man tāds aizdomi bija. Bet viss izdevās? Roķeri nostrādāja divas reizes. Ar radošu pieeju par tehnisko un vizuālo noformējumu padomājis bija ik viens, taču kā jau sacensībās, Aleža ir cīņa par godalgām, un šoreiz tādas bija trīs. Balvu par oriģinālāko vizuālo risinājumu žūrī piešķīra Ošupis pagastam. Savukārt ātrākās komandas tituli izcīnīja vestienieši ar Jankelīša paunu ratiem. Kā jums veicās? Grūti! Meitenes līdzi netika. Jā, tik ātri tas Jankels gribēja tirgoties, ka mēs knapi paspējām. Bet kā tā ratu ideja radās? Nu kā radās? Nu radās, mums gribējās prezentēt Jankelīti, tāpēc, ka viņš ir tāds svešs personāžs. Jā, tā kā Ērgļiem ir Rudolfs Blaumanis, kas iemūžinājis Ābrāmu, tad mums ļoti gribējās vestienas Jankelīti iemūžināt. Un lai viņš tiek uz to andeli, nu tā mēs stūmām vilkām un nu, viņš ir klāt. Un tad uz to andeli gatavs? Jā. Ja tev ir septeni bērni, tad Andele nav nekāda, es pārsi feina drebiņa. Es pa lēti dosu, es pavisam jauni lēti dosu. Nu, kaut ko citu var pie. Konču iedod, jā. Ja? Savukārt balva par oriģinālāko tehnisko risinājumu šoreiz bārkaviešiem. Jūs apmānījāt visus līdz pat pēdējiem brīdim, līdz pašam startam. Nē, nu teica jau, ka mums neripo rati, mums ripo gan, bet mums tā cēli un lēnā viņi ripo. Nu tā kā mums vajadzēja piedalīties sacensībās, tad mēs tomēr domājām, ka mēs tā savādāk startēsim, lai mēs tā ātrāku un labāku rezultātu varētu sasniegt. Un tas droši vien bija pārsteigums visiem. To dalībnieku nav tik ļoti, ļoti daudz. Kā jūs domājat, kāpēc? Nu droši vien tāpēc, ka šeit ir nu, jāpieliek pūles. Rūpes nav tā, ka tu paņem kaut ko gatavai un dari. To šeit tomēr ir radoša pieeja vajadzīga tam visam. To apliecina ik viena no komandām, taču kā dzīst madonieši, šādi svētki novadā ir vajadzīgi. Tas ir ļoti skaisti un tas ir tāds devīgs, tāds pozitīvs, tāds devums visiem, kas dod enerģiju arī tiem nākošgad startēt, jo patīk visiem tas skaitais, tas pozitīvais, ka bijām tik daudz un ka varējām priecāties kopā ar tiem, kas vilka stūmā un kas priecājās. Emocionāli bagāti, radoši un patiesi sirsnīgi, Madonā aizvadīti kāda veseliskākie svētki, Ziemassvētki, kur īpašo gaidīšanas laiku madoniešiem nu jau 4. Gadu paspilktina Ziemassvētku sajūtu tirdziņš. Iespēja teju nedēļas garumā sajust kopā būšanas prieku, baudīt dažādus priekšnesumus, aktīvi līdzdarboties vai vienkārši ļauties svētku atmosfērai. Katru gadu mēs cenšamies piedāvāt diezgan plašu kultūras programmu, lai tiem cilvēkiem, kas atbrauc uz Madonu šajos svētkos, būtu ko baudīt, būtu ko darīt, sākot no mazākajiem, sākot ar Daugavpils leļļu teātru izrādi, beidzot arī ar Mārķa Auziņa un Igo koncertiem. Un te nu vieta piebildei. Tik emocionāla saikne ar mūziķiem, kāda bija jaušama Tomasa Kleina un Igo uzstāšanās laikā, patiešām paspilktinājušo dvēseliski piesātināto laiku. Es esmu tā saviņots un pārsties, ka tās sajūtas, kas bija šeit un tas, kas te ir bija tvērams, nu, to var saprast tikai tas, kas šeit bija šie cilvēki, jūs. Es to nevaru pateikt kamerā, kā es jūtos fantastiski. Esmu ļoti priecīgs, ka mums ir tāda madoniešiem tāda radīta, tāda iespēja, ka mēs varam tāda līmeņa mākslinieku šeit klausīt un baudīt viņus sniegumus faktiski viens pret vienu aci pret aci tik tu
Es nevaru neko pateikt, man nedaudz asaro, man ļoti, ļoti saviļņots esmu. Prieks par atkal redzēšanos Madonā, protams, arī pašiem mūziķiem. Taču, kā atzīst Tomass Klēns, šoreiz vēl viens pārsteigums slēpjas arī kur citur. Pirmām kārtām, pirmais, ko es reiz sajūtu, kad Madonā iebraucot, ir ziema. Jo Liepājā no ziemas nav nekā sniega nav bijis, bet šeit ir. Un tas ir tas, ar ko lepojas madonieši, līdz ar virkni citām lietām, vietām un sasniegumiem. Es dzīvoju jau no 55. Gada Madonā, un es priecājos, ka Madonā aug un aug. Un arī mīļi un sirsnīgi cilvēki nāk preti un smaida, un tu vari būt priecīgs. Ar ko Madona var lepoties? Nu, Madona ar visu ko var lepoties. Ar ziemu, ar zaļumu, nu, ar kalniem. Ar visu ko? Ar dejotājiem? Sakopta. Man liekas, ka sakopta ir. Un mēs paši esam tādi. Nu, labi cilvēki mēs esam. Ar tīru un sakoptu vidi. Ar tādu nu, cilvēkam draudzīgu, bērniem draudzīgu un nu, kulturālu vietu. Un tā vieta, kuru tiešām patīkami dzīvot. Ar sasniegumiem valsts mērogā, dažādās jomās. Ziemā ar sporta aktivitātēm smeceres silvā varētu lepoties. Ar skaistiem staltiem dejotājiem, skanīgām balsīm dziedātājiem un, protams, ar skaisto dabu. Un ziemu līdz 1. maijam. Bērnu laukumiņi sataisīti, sakopta, tīra. Jauniešu galvas pilsēta, ar to es arī ļoti lepojos. Madona ir vicimi spērli. Tā. Ar sporta centru, ar sporta bāzes smeceres silas un visiem mūsu talentīgiem sportistiem. Mūsu brīnišķīga strūkla, kas atrodiet vēl pilsētā, ir tikai daudzām skaistām brīnišķīgām strūklakām. Nav tādas vietnes bez šaubām Latvijā. Ar aktīviem, darbīgiem cilvēkiem, kuri ir enerģijas pilni un ir gatavi darīt reizēm uz savu entuziasmu daudz vairāk kā citās vietās. Madona ļoti var lepoties ar sporta pasākumiem. Ziemā Latvijas čempionāts, mums notiek visu sunīšu skriešanās sacensības, bērniem katru nedēļu slēpošana. Man liekas, ka sniegs, tas ir mūsu lepnums. Madona var lepoties ar to, ka viņa ir jauna un moderna un ļoti tālāk nu, attīstoša pilsēta ar tālāko nākotni lielu. Ar kultūru. Daudz pasākumi dažādi notiek kultūras namā. Brīnišķīgi tirgi. Jūs iedomājaties stādu tirgs, kartupeļu tirgs un vispār nu, dažādas izklaides kopā ar praktiskām lietām vienmēr mācētas salikt kopā un cilvēkiem atbilstoši arī piedāvātas. Madona var lepoties ar savu nosargāto kinoteātri, kas tagad tiek remontēts, renovēts. Un ar slimnīcu. Man liekas, šīs divas lietas, kas reti kura pilsēta ir nosargājusi. Atbalsta tieši attīstība mūsu, kā mairažotājas. Tas ir ļoti, jau nav visos novados tā kā mūsu madonīšiem. Ar priecīgiem cilvēkiem, kas šeit apkārt. Skaties, kuru gribi ar kaut ko var lepoties. Nu. Ar izciliem cilvēkiem, kas ir dzimuši un auguši. Madonā un tālāk nes mūsu pilsētas vārdu. Ar uzņēmumiem. Šeit ir cilvēki, šeit ir jauni cilvēki. Te ir tiešām daudzas lietas, kas, bet viena no galvenajām, kas man liekas tāda ļoti sakoptības sajūta, tādas rūpes par vietu, kurā dzīvo tādā estētiskā. Tas, man liekas, ir tāds viens no... Un, protams, kad arī daba. Madona noteikti var lepoties ar saviem iedzīvotājiem. Tāpēc, ka tik atsaucīgus, pozitīvus, pozitīvi domājošs un viens otru atbalstošs cilvēks ļoti reti, kur var satikt. Madonas novads sportisks novads un dažādās jomās tradīcijas. Un tas, kas mani uztrauc, ir, kā to visu resursu pareizi sadalīt, lai pietiek visiem un lai tie rezultāti var augt dažādās jomās. Jo to bērnu skaits ir ierobežots un materiāli tehniskais tāpat. Bet es domāju, ka mums izdodas un visi pamatē ir entuziastiski cilvēki, kuri uzņemās un katrs savā jomā iet uz priekšu. Es domāju, pats pirmais ar jaunatni. Jo jaunatne ļoti aktīva, sportiska, eleganta, laipna jaunatne. Vecākus tiešām ciena. Nu, kaut vai to, ka mums ir augstākā virsotne Latvijā un Lubānas zemiena. Mēs esam gan augstāk, gan zemāk. Mums ir augstākais kalns un lielākais ezers. Madona man šķiet vislabāk apvieno to Latvijas skaisto kalnaino apvidi ar pašu pilsētu, kas ir tāds... Nu, labs centrs. Es Madonu nekad neesmu skaitījis kā tādu rūpniecisko lielpilsētu un visu, bet tai pašā laikā ārkārtīgi simpātiski ar savu tādu
nu, dzīvesveidu un ar savu es. Tāpēc, ja dzirdu par kādām jaunām iecerēm, es esmu par. Kā atklāja iedzīvotāji, ieceru madoniešiem ir daudz. Tādēļ uz sarunu aicināju Madonas nodomes priekšsēdētāju Agri Lungēviču. Kas tad ir madoniešu tuvākās, lielākās nākotnes ieceras un sapņi? Es domāju, ka Madona, tāpat kā Rīga, nekad nebūs gatava un darbs turpinās katru dienu. Un es tādas piecas galvenās tēmas, ja virzības, ko gribētu uzsvērt, ir sports, kultūra, izglītība, uzņēmējdarbība un vide. Un ja par sportu runājam, tad skaidrs, ka tas ir smeceres sils, bāzes attīstība, liela sacensība, piesaistē un tas, ko es teiksim, gribu vēl vairāk likt klāt, ir saturiskā daļa uz sportistiem. Un mēs plānojam nākamajā olimpiskā 4-gades ciklā uz olimpiskām spēlēm Ķīnā, uz Madonas bāzes veidot Latvijas izlasi biatlonā. Un tas tāds saturiskais, kas nāks klāt smeceres sila bāzei, kas ir funkcionāli ļoti labā līmenī. Ja par kultūru, tad tā, protams, ir estrāde, kas šobrīd atzimst pamazām, un es viņu redzu kā stāstu ar divām dzīvēm. Viens ir vasara kultūra un pasākumi, un otrs ir ziema, kur mēs esam skiču projektā iecerējuši arī veidot slidotavu ziemā hokeja laukumu. Es domāju, ka tāds ziemas dzīves stāsts estrādei būs jauna pievienotā vērtība gan ziemas galvaspilsētas, teiksim, Madonas simbolam, gan arī brīvā laika un sportiskā laika pavadīšanai Madonas pilsētā. Es domāju, tas tāds ļoti, ļoti labi sejies kopā. Par skolu, diemžēl, man nekad nav izdevies mācīties Madonas skolās. Dzīve man tā ir aizvedu citos ceļos, bet es esmu to vienmēr gribējis, un es domāju, ka skolas ir tās, kas mums ir jāattīst, un mēs šobrīd plānojam un sākam pamazām pilsētas skolu rekonstrukciju, un es gribu arī maksimāli pielikt pulves pie mūzikas un mākslas skolas attīstības. Viņam ir lielas ieceras par mūzikas skolas pārbūvi un pilnīgi jaunu uzrāvienu tajā jomā. Vai es drīkstu jautāt mazliet konkrētāk, kas tieši ir iecerēts? Nu, arī ir pateicoties direktoram Mārtiņam Bergam un projektētājiem, ir ļoti labi izprojektēts tāds skiču projekts mūzikas skolas piebūves, izbūvei, kas, protams, ir dārgs un jādomā, kā to sabalansēt, bet es ceru, ka kaut kādā periodā mēs to paveiksim. Varbūt mazliet mazākā versijā nekā ir šis sapnis, bet tas ir skaisti. Es domāju, ka nu, tas ir to vērts. Tur ir gan korķina zāle, gan mācību klases un pilnīgi jauns stāsts mūzikas skolē kā profesionālās izglītības iestādē Madonā. Man tāds tālais sapnis ir, kad Madonā ir vieta, kur dzīvo ļoti daudz cilvēku, kur nepietiek dzīvokļu un māju, un mēs esam spiesti tāpat kā Valmiera celt jaunas mājas, un lai visiem būtu, kur palikt un būt šeit, un pamats tam uzņēmē darbību. Un mēs šobrīd plānojam, mēs esam iesākuši projektu par biznesa vides, jeb biznesa platformas izbūvu Madonas pilsētā, un mums ir vairāk miljonu eiro, ko mēs varam ieguldīt no Eiropas Savienības naudas, un šādu industriālu teritoriju veidot, kas varētu dot kādu jaunu ražotņu rūpnīcu pilsētai un vēl piesaistīt cilvēkus. Vispār Madona ir jāviedo, ka uzņēmējdarbība ir draudzīga vide un vieta, kur jau tāda ir, bet es domāju, ka vienmēr var labāk. Un mūsu spēks uzņēmējdarbība ir dažādība. Mēs neesam uz vienu uzņēmēju vai vairākiem balstīti, mēs esam tomēr dažādi, un dažādība ir mūsu spēks. Un es tā to esmu uztvēris, un tā es to arī uzskatu. Bet šogad, šīs gads, Madona iezīmējas arī ar jaunatnes galvaspilsētas titulu. Šis galvaspilsētas stāsts ir tas, kas viņiem, es domāju, dod iekšēju ticību, ka viņi var dot sev, savai ģimenei, savai pilsētai un Latvijai kopumā. Un man tiešām liels lepnums par viņiem un par cilvēkiem, kas ar jauniešiem strādā. Viņi ir viņos devuši šo iedvesmu, šo personību, kas viņi katrs ir, un tas kopējais stāsts veidojas. Bet noteikti ir arī kādas nepiepildītas ilgas, kas ir tomēr Madonā un varbūt tuvākajā laikā arī nebūs sasniedzamas. Nu jā, tas, ko es teicu, man gribētos, ka šeit ir daudz vairāk cilvēku, daudz vairāk ūsā dzīvība, un šeit ir pārpildītas skolas, pārpildīti bērndārzi, un to cilvēku ir krietni vairāk. Es domāju, mērķtiecīgi ejot šajā virzienā un attīstot visu, ko es jau teicu, mēs pamazām to varam panākt. Tas nav nekas neiespējams, un uz to ir jāstrādā un jāliek tikai augsti mērķi un lieli mērķi. Un es tiešām gribu, lai Madona ir skaista zaļa pērle vidzemē, lai mums ir tāds vienots brands un tāds marketinga plāns, kā mēs Madonu pozicionējam, un visi ir dzirdot vārdu Madona Latvijā, saprot, ka tas ir kaut kas valns, ir kaut kas super skaists, augsts, un es gribu tur būt, un es ceru, ka būs daudz tādi, kas gribēs šeit būt, ar vienu vairāk.
Kur dzimst sapņi? Kur dzimst zvaigznes? Kur dzimst sapņi un zvaigznes? Kikirikū, Madonā! Klaus, tu izmeties! Es gribu kaut ko lielu! Bet es... Sorry, bet... Kaut ko vajag man pietrūkst! Sapņojam par pilsētu! Par pilsētu! Mēs sapņojam par pilsētu! Tu viss tik slīps, viss tik šķīps ir koki un ripo! Māja neturā šļūts, viss te ir slīps! Nesanāk. Tā jūs domāju, nu īsti kaut kas aizdomīgi. Kur celt pilsētu? Kur celt pilsētu? Kur celt? Jāmeklē vieta pilsētai. Jāmeklē vieta pilsētai. Jāmeklē vieta pilsētai. Jāmeklē vieta šitā. Re, te būtu tā labākā vieta mūsu pilsētai. Gribam pilsētu. Kur celt pilsētu? Mana doma šeit. Bīstami. Kur lai cirto pilsētu? Mana doma šeit. Vulkāns! Kur lai dzēj to pilsētu? Mana doma šeit! Mana doma šeit! Hindē! Kur lai dzēj to pilsētu? Mana doma... Mana doma šeit! Kur lai dzēj to pilsētu? Man doma šeit. Lai top. Jā! Jā, jā, jā! Pilsētā! Es esmu tik mierīga. Te būs labākā vieta mūsu pilsētāji. Jā, man visiem kopīgi. Jāmeklē vieta. Mana doma. Es zinu, man liekas, ka šeit varētu būt labākā. Bet pamēģinam. Pamēģinam. Ar šitai pusītē. Mana doma. Vajag likt iekšā. Pamatus. Ko daram ar pilsētas projektu? Es gribu vienu lielu pilsētu. Man arī kaut ko vajag. Es gribu strādāt, gribu celt, gribu lielu pilsētu. Es gribu celt pilsētu. Nu, re, nu te būs ļoti jauka vieta pilsētāji. Re, burju lāpsta. Nāc mums palīgā. Ceļam mājas, vietā. Ceļam vietā, mājas. Vietā, vietā. Mājas vietā, vietā. Ceļam, vietā, mājas. Jāmeklē vieta. Es sapņoju par lielu pilsētu. Vietā, mājas vietā. Priekšu par rindām. Mājas vietā. Mājas vietā. Mājas vietā. Vietā, mājas vietā. Kaista pilsēta. Upsēlā. Tiešām jauki. Skaista pilsēta. Uzcelam. Jā, skaista jau no tā pilsēta. Skaista pilsēta. Re! Kaut kas interesants, re pilsēta! Jā, skaista pilsēta līdz ziemai esam siltumā. Līdz ziemai esam siltumā. Skaista pilsēta. Vot kas tev pa pilsētu te? Heja, slepu!
Latvijas lepojam! Kas te uzradies? Sejamas galvas pilsētā! Slepojam, slepojam! Hei, jā, slepojam! Ziemas galvas pilsēta! Kas tad tev? Hejā, hejā! Kā sauc pilsētu? Mana doma. Pilsēta, kur esi gaidi. Mana doma. Kā sauc mana pilsētu? Bet es domāju, mana doma. Vēl jāpadomā. Mana doma. Mana dona. Mūsu pilsēta Madona. Pilsēta, kur esi gaidīts.